Čau, pašā vasarīgajā dienā. Šodien parunājam par ārpus komforta zonas izkāpšanu. Mums bija mazliet, ka tā kā es no rīta ierosināju, es teicu, vai ir tās foršākās lietas dzīvē notikušas, tāpēc, ka tu visi izkāpus ārā no komforta zonas. Un man atnāca viena forša vēstule, man vienmēr patīk paduskitēt un paskatīties, kurā saka, ka, nu, nē, tomēr tā nav. Jā, un mēs te mazliet padiskutējam, diskusija vēl īstenībā iet. Bet tādā ļoti, ļoti labā nozīmē, un es izlasīšu jums vēstuli, padalīšos, pastāstīšu savu viedokli, un tad jau redzēs, kur mums tad novirdīs atkal kā vienmēr kādā foršā ceļojumā sevis izzināšanā, vai ne? Tā, sveiki, es patiešām aizrautīgi ticu tam, kā ārpus savas komforta zonas pavarās iespējas un īstā dzīve, bet pavisam nesen ar kolēģi runājot, viņi man uzdeva jautājumu, lai pastāstu, kas tieši labs ir manā dzīvē noticis pēc tam, kad es izkāpu no savas komforta zonas. Un zini, man viņai nebija ko atbildēt. Un es paliku uz pauzes, es pēdējā laikā tik daudz kāpju ārpus savas komforta zonas, izmēģinu kaut ko jaunu, bet nekas manā dzīvē nemainās. Mainās tikai finansiāli, un uz slikto pusi nav nekā tāda, wow, jā, šis ir kaut kas. Un ja es nebūtu izkāpis no savas komforta zonas, būtu to palaidusi garām. Nav nekā tāda. Varbūt tev ir komentāri, kāpēc tā notiek. Nu, ot, un tad es arī paprasīju dāmai, ko viņa ir tieši darījusi, jo ļoti grūti, protams, pateikt, ka, nu, tā kā, kas tur ir, ja es nezinu, ko viņa darīs, viņa teica, viņa gan gāja pārgājienos un gāja uz sporta zāli, kas viņai bija izaicinoši, tā, kas tur vēl bija, tos es divus ļoti labi atceros, un viņai bija tāds, ka viņa saka, es gribēju aiziet uz tiem, gāja mācīties dziedāt, ja? Un saka, es domāju, ka es tur aiziešu, satikšu kaut cilvēks, viņa saka, bet aizēju, matāk mājās, ja? Aizies pārgājienu, tur tādi samocītie, man gribējās tādus, kas mani iedvesmo un tā. Un īstenībā šo es pie tā piefiksēju un es domāju, jā, ļoti daudz, kuri, nu, tā kā paši zaugsmē ir iekšā, viņi tādi, tu vai es izaicināšu un iet pārgājienos. Un noteikti, ka jā, ir tāds faktors, gan jau, ka tie cilvēci kaut kur plūst kopā, kur ir varbūt dažkārt dzīves nomocīti vai cenšās no tās savas ikdienas kaut kur izsprukt ārā un aiziet tajā pārgājienā, bet atceramies, ka mūsu iekšējā enerģija pievalkās pie tā, ka, nu, mēs satiekam to, kas mēs esam. Nevis to, ko mēs tur nodomā, es iešu superīgs cilvēks, satikšu, mēs tur bliezīsim pa mežiem un purviem. Un ne. Ja es esmu šobrīd dzīves nomocīta, ja man šodien sāp sirds un es sūdzos un man viss ir slikti, ja, un es te lieku nodomu, nē, es satikšu labus cilvēkus, nu, es šaubos, ka tā būs, ja es uzlieku to seju masku pa virsu, kad es esmu laimīga, bet iekšā esmu nelaimīgas aiziešana, satikšu arī tādu pašu, kurš ārpusē viņam maska ir virsu, atcerieties, mēs vienmēr satiekam to, kas mēs esam, to, kas ir tevī, tu satiec uz ielas, un tā ir tā ritīgā spoguļošanās, un te ir tas foršums, ko mēs varam, what the fuck, ko es te satiku, kas tu man ir, ja? To mēs varam paskatīties, bet kas šeit vēl ir par to, tieši par šo komforta zonu, mums ir jāpaskatās, vai tā ir tev izkāpšana no komforta zonas. Varbūt, ka tev bija mazliet neērti aiziet pārgājienā, varbūt, ka tev bija mazliet neērti aiziet uz to trenižeru zāli, bet īstenībā tu jau to var izdarīt, un tev tas ir ok, ja vairāk vienkārši gribējās tos draugus un satikt kaut kāds jauns cilvēkus. Bet kas tev ir patiesībā izkāpt no komforta zonas? Kas tev ir rītīgi, rītīgi tāda dziļa, o, bļāviens šo, ja? Es nezinu, citiem tas būtu rekur uzvilktīs uz šorts, citam tas ir ierakstīt video, citam tas būs uzkāpt kokā, ja? Mums tās komforta zonas ir ļoti, ļoti dažādas. Man tas, kad es šeit iznāku Instagram laivā vai ierakstu video nodod jums, man tas neko neraisa, ja? Man tas nav tāds, ka tas, aktīvas emocija. Bet tad arī rekur parunāšu par savām pieredzēm, un lai jums arī paskaidrot vairāk, kur no komforta zonas ārā izkāp. Nu, es no komforta zonas es esmu ļoti daudz savā dzīvē pārvākusies visu kaut kur, no viens vietas uz otru. Un tā aizrautība un tā esence ir tieši tajā plānošanā, un tajā, ak, Dievs, es nezinu, kā būs tajā nezināmajā pirms tam, tad, kad tu jau tur esi, tu jau tur dzīvo. Bet tā plānošana, un tāpēc tādi ļoti garšīgi, ļoti forši tādi mērķi izaicinoši, kas tev izceļ ārpus komforta zonas, ir tas foršais process, kurā tu esi šajā, es nezinu, kas būs, es nezinu, kā sanāks, vai sanāks, un ak, Dievs, ja nesanāks, tad vispār pasaules gals, un visā tajā ir tas, kur tu jūti ārpēc asins, kūsā, dzīve, notiek, viss kaut kas ir, jā. Es izlecu ar izpletni. Mans bija izaicinoši, es izlecu, bet lai es teiktu, ka man pēc tam dzīve mainījās, ne, es atceros to nenormālāko adrenalīna devu to, ja, bet, nu, kā, nu, es pēc tam, man bija tāds, es varbūt varētu izlikt otro reizi uzreiz tajā nākošajā dienā, bet pēc tam vairāk nē, ja. Un tas bija izaicinoši, tas bija ārpus manas komforta zonas, ja.
palikt uz dzīvi Latvijā. Man bija ļoti, ļoti ārpus komforta zonas. Man tas bija vairāk aizraujoši tā elpu sitoši ciet, kad es par to domāju. Tajā brīdī, kad man bija rokās biļetes, man bija paredzēts braukt prom, un es sev tā, nē, es palieku šeit. Tad, kad es jau šeit dzīvoju, es dzīvoju tāpat kā viss normāli cilvēki. No rīta pieceļos un vakarā iet gulēt, ja? Tad mums ir jāstāst, kas ir tā mūsu komforta zona. Ja es, piemēram, šobrīd runātu par to, kur pat arī es pirms diviem gadiem teicu, ka man komforta zona būtu iet kaut kur biznesā iekšā un mācīties par pārdošanu un ražot naudu. Tad šobrīd tas jau var atkal, viņš jau ir ieslēdzis mans komforta, viņš tur ir viss kārtībā, es tur esmu kaut ko apzinājusi, es tur kaut ko sapostījuši un es tur vairs nejūtos kā galīgi šitā tējā. Tā kā tas komforta zonas mums aug, ja mēs vienreiz dzīvē esam pamēģinājuši vegāno uzturu, mums nākošais nebūs tāds pats aizrautība un wow, es atkal mēnesi dzēršu tikai suliņas, jā. Ja mēs vienreiz dzīvē esam mīļotiem tur aizskrējušas pakai vai ļāvušas, lai viņš atskrien pie mums, jā, no nezinu, kurš pasaules mals, tad pirmo reizi tas var likties, wow, otro reizi tas jau būs tā, normāli, jā. Un mēs ļoti pierodam, bet te ir atkal, ko mēs varam, protams, trenēt, ir katras dienas tāds, nē, es dzīvoju brīnumainā, fantastiskā pasaulē, es ražoju sev fantastisku realitāti un mazliet apstāties un piebremzēt un to, ko es apzināti daru, ja es skatos, es te nenovērtēju lietas, apstājamies, novērtējam, pastāmies, kas mums apkārt ir rītīgi forši, ja, bet tā jau ir atkal cita tēma, tā kā mums ir jātestē, kas ir mums ir jāsaprot, neskatāties to, ko cilvēki liek Instagramos, ko viņi saka, kas ir ārpus komforta zonas, skatieties, kas jums ir ārpus komforta zonas, un ārpus komforta zonas nav sajūta tikai, es iziešu ārpus komforta zonas, ārpus zonas ir tāds, un tur ir viss, ko kaimiņš padomās, ko suns teiks, un ko mans mīļotais, un vai kāds padomās, ka es esmu traka, vai kāds man... Mazliet sirds, mazliet te nelabi paliek, tas ir ārpus komforta zonas, nevis čiliņā kaut ko, ja? Tā kā tā, mīļa man, es ļoti priecāšos, ja jūs iekomentēsiet, kas ir ārpus jūsu komforta zonas, vai padalīsieties ar kādu no jūsu stāstiem, un es pieļauju, es domāju, ka es arī ļoti daudz atrastu tādus, kur es domāju, kad, kur man bijis tāds, kad, nu jā, es domāju, es ārpus komforta zonas izrādās nav, jo man ļoti bieži ir tā, ka ir vairāk liekas nekā ir tās bailes pirms tam šitā te, tā kā jau, nu, tā kā tu tārtu tāds, ai, pats nebija tik traki, varēja ņemt vairāk, jā, varēja sapņot vairāk un domāt vairāk kaut ko ārpus komforta zonas, tā kā jā, padalies komentārā ar to, kas tev ir ārpus komforta zonas, varbūt, kas šobrīd būtu ārpus komforta zonas, varbūt ir kaut kas tāds, ko tu gribi pamēģināt un tu meklē kādu dombiedru vai kaut kas, ko tev vajag palīdzīt. Tā kā jā, komentārā raksti, ja ir kaut kas privātāks, atraksti man privātu vēstulīti. Un paldies visiem, kas jūs šeit esat. Es jūs ļoti mīlu, apskauju. Un lai fantastisks šīs vasaras dienas, vienalga lietēns saulēns izbaudam. Lietas varbūt ir ārpus tavas komforta zonas un iemācies izbaudīt lietu. Jo saules domāju, ka lielākā daļa no mums ir komforta zona, vai ne? Tā.